Lepojamies, ka tāda bagātība ir tikai mums. Tā Rīgas Tehniskās universitātes pārstāvis saka par inženieru zinātņu seno literatūru, ko augstskolas mācības spēki pratuši nosargāt līdz mūsdienām. RTU bibliotēkā kopš janvāra darbojas retumu lasītava. Tur glabājas zinātniskā literatūra, kas izdot pirms vairākiem gadsimtiem. Stāstīja Dīčunka. Tumšie nolietotie ādas vāki vēl pirms atvēršanas vēsta. Iekšā ir kaut kas ļoti sens. Izdota 1724. Gadā Rīgas Tehniskās universitātes bibliotekas vecākā grāmata. Vācu zinātnieka un izgudrotāja Jakoba Leopolda tehniskā enciklopēdija Teatrum Machinarum, kas apkopo visu informāciju līdz tātad līdz 1724. Gadam par visiem izgudrojumiem, par visām mašīnām, kas tajā laikā bija. Te var arī redzēt visus zīmējumus, visus aprēķinus, visus aprakstus, kādi izskatījās tajā laikā, ja, visi šie instrumenti. Nu, tas ir tas izcilākais retums, kas ir mūsu bibliotēka. RTU zinātniskā bibliotēka dibināta 1862. Gadā, vienlaikus ar augstskolu, pirmo Latvijas teritorijā. Rīgas pilsētas biržas un manufaktūras komiteja toreiz uzdāvināja vairāk nekā 1000 grāmatu, kas kļuva par pamatu bibliotekai. Daļa no šīm grāmatām ir saglabājušās. Reti folianti ir arī arhitektūras fakultātes grāmatu krātuvē. Arhitektūras klasika un grāmatas par pilsētu būvniecības attīstību. Vecākā grāmata ir 17. Gadsimta vidus, 647. Gadi, ja? Jo viņas sāks lietot, ja? Nu, tad viņas izjuks. Un tas tomēr ir vēsturiskas grāmatas. Nu, tikai speciālisti kaut kādi, ja? Jo šitās grāmatiņas nevelt man pašas vecākās stāv seifā un tad reizam atslēgas tur. Profesors Jānis Krastiņš ir viens no retajiem, kurš māk izlasīt veco vācu valodu. Studenta gados šīs grāmatas izmantojas arhitektūras studijās. Šobrīd jau viss uz datora it kā uzzīmē un tā māksla un radošais aiziet otrā plāksnē, bet lai tu varētu radoši strādāt, jau tā klasika, uz ko balstās arhitektūra, jāizprot. Un savā laikā arī mūsdienu arhitektiem vajadzēja prast šādas te pašas ar tušu, tā sauktā tušu apmazgājuma tehnikā, izpildīt un tas bija viens no galvenajiem mūsu studiju darbiem. Lietišķā perspektīva, toreiz teica, tālāk tā ģeometrija agrāk tā sauc. Lūk, 1727. Gada, 18. Gadsimta sākuma izdevums, tā ir unikāla grāmata. Nu, tie principi jau nav zaudējuši aktualitāti, jo ģeometrisks ķermenis ir ģeometrisks ķermenis. Kā viņš atzīst, ieskatīšanās foliantos studentiem palīdzēt dziļāk saskatīt likumsakarības. Katrai radošai nozirei gribas būt absolūti inovatīvai, nākt ar savu pienesumu, ko iepriekšējie nav radījuši, bet ļoti bieži nezinot saknes, uz kurām mēs paši augām, mēs varam vienīgi tikai nokalst un nevis attīstīties, ziedēt un dot augļus. Retumu lasītavā atrodami arī interesanti būvprojekti. Piemēram, pagājušā gadsimta 20. Gados plānoja uzbūvēt Doles spēkstaciju. Izstrādāja projektu ar asējumiem, aprēķiniem un aprakstiem, taču Doles spēkstacija tā arī neuzcēla. Te var apskatīt arī unikālas fotogrāfijas, kas stāst par Rīgas vecā Daugavas dzelzs tilta pārbūvi. Sākotnēji vecais dzelzs tilts bija paredzēts tikai dzelzceļam un pajūgiem, un tas bija maksas tilts. Domājams, ka šādas grāmatas nav nekur citur Latvijā, ja nu vienīgi kādā privātā kolekcijā. Judita Čunka, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.